Latvija ir mūsu vērtība, bet Latvijas vērtība esam mēs, jauni cilvēki laukos, uzsver Preiļu un Līvānu novadu iedzīvotāji, cerot beidzot rast iespēju uzlabot vietējā autoceļa stāvokli kopīgā akcijā tā apkārtnē izvietoti valsts karogi. Šī ir mūsu, nu teiksim tā, neagresīvā rīcība pret to, kādos apstākļos būtībā 33 gadus gaidot kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas, kad pienāk šī ceļa kārta, ir nonākusi vesela paudze, izkarot vairāk nekā 115 jau šķiet karogus no Rožupes līdz Dubencai. Iedzīvotāji apliecina to, kad mēs arī esam Latvija. Jāved bērni uz skolu, uz bērnu dārzu, kur brauc piena mašīnas katru dienu un lauž savas mašīnas raudādami brauc. Kritiskākais autoceļa Špogi Ārendoli Rimicāni Rožupe posmus ir no 17. Līdz 40. Kilometram. Vidēji diennaktī to caurbrauc 50 automašīnas, lauksaimnieki, mežstrādnieki, uzņēmēji, arī mākslinieki, viesi un turisti. Slapjos laikapstākļos nereti nepieciešama traktoru palīdzība. Arī tagad salā ceļu klāja akmeņi, aiz transportlīdzekļiem ir lieli putekļu mākoņi, veidojas trepe. Noiet greiders un tās, nu, viena, divas dienas tas ceļš ir okei. Pēc tam atkal viss ir bedrēs un mēs reāli laužam savas mašīnas. Mēs ļoti daudz tērējam autoservisos operatīvie tie paši. Ja? Viņi pat nevar ierasties laikā šeit. Viņi kavē, viņi brauc divreiz ilgāk. Cīņa par ceļu šeit notiek jau ilgi. Arī 2015. un 2018. Gadā sūtītas kolektīvas vēstules, organizētas sapulces, bet rezultāts tam nesekoja. Šobrīd iedzīvotāji savākuši vairāk nekā 700 parakstu, un februāra nogalē vēstule atkal nosūtīta LVC atbildīgajām ministrijām un Saeimas deputātiem no Latgales. Šis ceļš jau ir vismaz četras reizes ticis noasfaltāts vai uzlabots. Visas ir bijušas, jāteic, priekšvēlēšana aģitācijas. Šie cilvēki vairs negaida kaut kādus tukšus solījumus, bet viņi gaida reālas rīcības. LVC informē, ka ceļam posmā no 17. Līdz 22. Kilometram 2025. Gadā novirzīs 1,1 miljonu eiro grants seguma divkārtu virsmas apstrādei, bet līdz 31. Kilometram pārbūves darbi nav plānoti. Autoceļa posms no 31,6 līdz 40,78 kilometram ir iekļauts Eiropas Savienības atvesaļošanas fonda investīciju plānā. Plānošanu, finansējumu piesaisti un objektu izvēli veids un būvdarbu iespējamos termiņus var nosaukt Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija. Cik es zinu, projekts arī ir izstrādāts, bet droši vien mainoties vadībai, varam ministrijā, mainījās arī prioritātes. Tās mūsu cerības izplēnēja. Karogi, autoceļa Špogi, Ārendoli, Rimicāni, Rožupe malās plīvos vēl līdz 21. Martam. Iedzīvotāji cer tuvākajā laikā saņemt atbildes par konkrētu rīcības plānu. Ja tāda nebūs, akcija turpināsies jau citā, skaļākā formātā. Ausma Sprukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales regionālā televīzija.